spēle no Valmieras Vidzemes olimpiskā centra, kur tiksies Valmiera FC un viesi no Jūrmalas futbola klubs Spartaks. Būs jātiek galā ar šo vīru, Ņemaņu Belakoviču. Tur Kārkliņš gandrīz notriec pretspēlētāju un Lazarevam pirmo reizi jāiesaistās nopietni spēlē. Tā kā piespēlēt uz vārtu priekšu, pats īsts cis nevarēja. Un tagad Sasēdinovs, aizskries vai neesmu, šuj, tur tiešām pamatīgs sadurs, nu, tur kārtīgs sadūrās, nu, tur noskanēja. Tiešām tā kā pret baļķi būtu atsities Sasēdinovs. Nu, tur tiešām šķiet, ka sāpīgi. Mums vada laukumā Jeremenko, uzreiz ātri izspēlē. Mums Bērenfelda nenonāk līdz Bērenfeldam bumbu. Tomēr saglabā bumbas parkiešu un te jau! Nu tā bišķi nedroši un tur Smits vēl tur gan rīz uzspēr pa cimdiem. Nu noteikti Lazarevs varēja pārliecinošāk spēlēt. Protams, ātrās krējienā ar to arī pietiek. Nu Tolu! Cieņā ar Bērenfeldu tiek Valmieriešu šod laukumā un Tolu! Vai būs vārtī? Nē, Tolu aizsit garām vārtiem. Rezultāts saglabājas 0-0. Lieliski iespēja bija mainieku komandai. Sēnovs labi pamat bumiņu uz priekšu. Un Tolu nu, pietrūka spēku šajā un precitāts šajā sitienā. Belkovič. Abdullahi uz maliņu. Tur opāra. Lakijs piespēlē. Un Belkovič vārtu guvums, tikko teicu, ka 0-0 līdz spēles beigām nepaliks. Un nemaiņa Belkovič atgriežas uz augstākā pakāpiena rezultīvāko spēlētāju tabulā. Noķer viņš Emersonu un piektais vārtu guvums Belakoviča. Nemaiņa izvirza vadībā viesu komandu, sitiens ar galvu. Nu vārēji nospēlēt labāk Lazarevs. Bija atstam šī bumba, tikai viens abām divām komandām. Abām divām iekļūtajos, nu tas ir krien mazāk ticams. Un nē, nav 2-0, tur jau Bulvīts bija uzbrukums mailē. Kā jau teicu, nu šiem te standarta situācijām Naužs Bulvīts ir galvenais spēlētājs, uz kuru Spartas mēģina šos te centrējumus taisīt. Un tad Belkovičs pirmo vārtu autors. Tagad Valmierieši var spēlēt otrajā stāvā, jau Gudiņskas vārtu priekšā. Un viņš arī tur bija mērķis tieši šajā situācijā, bet pārsti bumbu pārvārtiem. Tika veikta operācija. Un drīzumā Aleksijam vajadzētu atgriezt. Skatāmies, kas ir Smīts ar bumbu. Var dubultot pārsvaru, nu tur bišķi aizkavējis. Un tie ir vārti! Lielisks sitiens tieši zem pārlikķa. 0-2 Valmierieši nonāk ļoti sarežģītā pozīcijā un Smits driblē vai žonglē ar kaut neredzamajām bumbiņām. 2-0 Valmieris līdzitēji šobrīd šokā. Nu, šādu rezultātu mainieki negaidīja. Jep. Domāju, ka fonā var dzirdēt Ēriks Punculis. Tā sauc un ir vārtu guvums! Sasēdinovs pierakstās ar saviem pirmajiem vārtiem. Punculis nebija šajā situācijā iesaistīts, bet Sasēdinovs uzreiz pēc spēlētāja maiņas izmaina rezultātu. Pirmie vārti viņam. Spēle sāka 4 vietējie futbolisti, Spartakam 3, un šobrīd arī Ēriks Punculis devies uz maiņu. Un vai būs 2? Nebūs. Sasēdinovs nedabūl to savu vārdu skaitu. Nu, tur ne īpaši veiksmīgi nospēlēja Spartak spēlētājs. Šīs te iespējas mainīt spēlētājs neizmantoja. Mums Lītīns dodas uz priekšu, te kaut kas var sanākt. Mums Lītīns sitiens no distances neirgāls ieņemt labu pozīciju. Tad tika pasmaidīt par Pertijas izteikumiem, viņš tomēr nu, pēc vārda nav. Kam tā jāmeklē? Tur, protams, jāpārzina krievu valoda. Un Tolu! 2-2 Tolu! Trešie vārti šajā sezonā! Tiek rezultāts izlīdzināts aizmuguri, protams, tur nav. Un Tolu dodas padējot līdz te priekšā. Tur viņam tāda tradīcija. Nedaudz kaut kas no sambas.
Un 2-2. Nu jau pavisam interesanti paliek. Nu, abas divas komandas tagad noteikti pēdējās minūtēs metīsies uz priekšu. Un šķiet, ka tolu pārgurs un īstvars nevar paskriet. Pērtī aktīvi žestikulē, ka jādod bumbas priekšu. Nu, izskatās, ka nav ar spēku tolu. Un ar Tremans svilp nerugals, redzam, kā aizspēr bumbu. Nu, acīm redzam neapmierināts. Noteikti, ka neviena no komandām ar šīs spēles rezultātu nav apmierināta. Valmieriešiem izdevās no 0-2 atspēlēties un vismaz punktiņu izglābt.